atradās Lombergā, nometnē, un tur viņi arī šo filmu uzņēma. Bet pāris vārdus par Rīgas filmu, jo cik es saprotu, šis vēdējums ir ļoti mans zināms. Tātad Rīgas filma izveidojās Vācu laikā 43. Gadā. Tas direktors bija Vladimārs Kulce, un tas uzdevums bija uzņemt propagandas filmus. Kronikas, kuras bija okupēt valstu un zemju kronikas, kas tika visu šo okupēto zemju valodā, uzņemt stāstu, kurai uzņemt Ostlandu filmu, bet šī Rīgas filma galvenokārt uzņēma šīs propagandas filmas, kurās darbojās latviešu aktieri. Nevajadzētu šeit Rīgas filmai piedāvāt antisemitisko filmu sakarā Miku, jo tādā uzņēma 42. Gadā, kad tā Rīgas filma vēl nemaz nebija. Bet Rīgas filmas zēmi, Justa Mikā, nāk Krievi, paņēma līdzi visu, ko varēja. Neatstāja šeit skolas ielāka, tas visu. Neatstāja neko. Krievi atnāca tukšās tāpās, un viss bija paņemts līdzi, jo viņi brauca ar apzīmi. Vācijā nebūs nekas. Mums ir ķimikālijas, mums ir filmu negatīvi, mums ir apratumi, mēs Vācijā strādāsim. Un viņi tiešām tur strādāja, viņi tur, nu viņi apmetās, tur bija garāža, vesels ēku kompleks, kura viņi izbūvēja kino teātri pirmām kārtām un kafēnīts, kas devas zināms ienākums. Viņi izīrēja savu aparatūru angļu cenzoriem, kuri skatījās cauri vācu filmas, un tāpat kā savulaik krievu cenzori grieza rūpīgi ārā fašistiskās Vācijas tāds nevēlams akcentus, un viss izdevīgākais bija līgums ar studiju Ritmotonu, kad Rīgas filma gan izīrēja savu aparatūru, gan cilvēku tur varēja strādāt, labi apmēlīt, un šis līgums, šis Ritmotonu nodarbojās ar ārzemju filmu sinkronizāciju vācu valodā. Jo, kā jūs zināt, vācieši nebija subtitrētas filmas, viņi nemāk cīnas, un viņi skatās tikai sublētas. Un to arī nodarbojuši Rīgas filmas regulēti, un šī nodarbe deva pietiekam daudz ienākumus, lai viņi varētu uzņemt vairāk dokumentālus filmus. Bet studijā jau tur Blombergā vadīja Alberts Jekste, un Jekste, kurš bija ļoti enerģisks ar savu uzņēmēju apsviedību, viņš necieta Latvijas centrālu padomu, jo tā prasīja, katram uzņēmumam jāmaksā ir nodevs. Šeit jau, kad es nopelnīju, es nedošu neko. Un tas bija nemitīgi konflikti pie šo LCP organizāciju, kas aizgāja līdz kurjumu. 49. Gadā bijis Lapenieks šeit trindā, tur trindā uzņēma aktieru filmu, kāds, kura nav pēc Mārtiņa dzīvē Lūgas. Nu, kaut kā viņš sadabūja tos izrakļus, bet šī LCP teica, mēs atsūtīsim cenzorus,
Ja domāju, nometne, dīpī nometne, viņi atsauties cenzors. Viņi atsauties cenzoriem, viņi slavenais lome. Pārējās esmu aizmirsis, un cenzori prasa izgriezt vairākas epizodes. Jēksa teica, un Lapinieks mēs negriezīsim. Tad LCP izlaida cirkulāru pa visam nometnēm šo filmu aizliegts nometnēs izrādīt. Izmērties, kas par vēstures kuriozu uzņemt. Atvīt trūkos, trūcīgos apsaukos, pilnmetrāšu aktieru filmu ar izsīvām latviešu aktieru. Un nometnēs to nedrīdz rāda. Līdz ar to šis, varētu teikt, pašais nedrīgais darbs ir būtībā kļuva, nu, maz kuram redzams. Nu, šobrīd viņš atrodās Kanādas nacionālajā filmu arhīvā un ir saglabājusies pagalt vairāk kā puse, jo otra puse gāja Zudumā un Ļupoglēdā, kur šī filma glabājās Lūkums grēkā. Bet nobeigumā par to, ko jūs tikai skatīsieties. Tur vienkārši tagad dažas, kā ja tā ko drukās teksts, zemsvītras atzīmes. Divās epizodēs jūs varat skatīt bija Lapeniem. Pirmā reize, kur viņš ir, viņš atnāk, kur ir tā devu izdalīšana un to visu, kas izsniegt šai dienai, viņš mūsu atcūk priekšā arī apēd un iebaidz rokās sīkumu kāpārtā. Otra epizode ir tā, ka viņš paraksa dokumentus par mežu izstrādi, jo viņš vadīja Britu zonā mežu darbus, kuras nu, Briti ņēma no Vācijas kā reparācijas. Bez tam šajā filmā jūs varēsiet redzēt brīnišķīgo slaveno Mērbekas teātrī Osvaldu Ušteinu iestudētu 12. Nakti, kas kļuva par vienu no visvairāk spēlētajām izrādēm trimdā. Un films, un arī, protams, Čelijs Plati Teichman, Latvijas stīgu kvartetu, bet pašās beigās ir lūkšana. To vada Jāpebaugas mācītājs Jānis Ozols, kuram tajā brīdī jau bija pāris 70 gadiem. Tas arī visu, ko es par pašu filmu jums gribēju pateikt par Rīgas filmu. Un novēlu gribu šai konferencei to, lai atbūt šo konferences vēl citu darbību rezultātā kādreiz tie, kas ir aizbraukuši, arī viņos atmostos ilgs pēc dzimtenes. Un tā dzimtene būtu tāda, uz kuru gribas atgriezties atpakaļ. Paldies!